Gan jau ceturtā daļa Latvijas kredītņēmēja vairāk nekā 2 mēnešus kavē bankās izsniegto kredītu maksājumus. Tie ir 350 tūkstoši cilvēku, vēl 100 tūkstoši kavē ātro kredītu apmaksu. Par šo drūmo, jāteic, situāciju vairāk jautāsim Latvijas kredītņēmēja asociācijas valdes priekšsēdētājiem Jānim Āboliņam. Labrīt! Labrīt! Kā jūs pats raksturot šo situāciju? Daudz politiķi skaļi saka, ka krīze ir beigusies, bet patiesībā šie dati, kas ir tikai par 140 tūkstošu Latvijas bankas kredīta reģistrā, kur tādā kavē šos maksājumus, patiesībā ir vēl šīs krīzes sekas. Un tas nav ne labi pašiem, protams, kredītņēmējiem, ne valstī, ne arī pašiem kredītdevējiem. Jo tā, zināmā mērā, ir tā pelēkā zona, kur cilvēki strādā par minimālo mēnešu algu un savus ienākumus, zināmā mērā, varbūt tās arī oficiāli nenorāda. Un veidu, kā viņus, teiksim, dabūt laukā no šīs pelēkās zonas, mēs redzam tikai, laikam, tas ir ar grozījumiem maksātnespējas līkumā. Starp citu, par tiem grozījumiem tūlīt arī parunāsim. Jūs oktobrī ar šo situāciju iepazīstinājāt arī Starptautisko valūtas fondu, kas bija ieradies vizītē Latvijā. Tātad norādījāt, ka fonda pārstāvji, uzzinot par šo lielo parādnieku skaitu, izskatījušies šokēti. Vai jūsprāt, Starptautiskais valūtas fonds līdz šim nav izprats tad reālo situāciju valstī? It kā viņiem taču ir pieejami tie paši Latvijas bankas dati, kas jums un pārējiem? Es domāju, ka viņiem šie to informācija tomēr diez vai ir pastāstījuši par to, ka tik tiešām viena piektā daļa kavē šos te maksājumus. Un arī tas, kas, piemēram, pie tiesu izpildītājiem, šie te dati, es domāju, šo informāciju vispār neviens nav publiskojis. Uz šobrīd ir izsniegt 450 tūkstoši izpildu rakstu par kopējo summu 5,5 miljardi. Tātad, ko tātad personas ir tikai par civillietām, par ko ir parādā. Līdz ar to vēl viens tāds klizošs skaidrs, par ko neviens skaļi arī nerunā. Jā, jau pieskārāties tēmai, ka 2014. Gadā tātad tika pieņemt grozījumi, kas paredzēja, ka privātpersona var iziet maksāt nespējas procesu gada laikā. Tad nomainījās valdība, grozījums atcēla. Vai šobrīd cerat uz Starptautiskā valūtas fonda arī kādu atbalstu, lai šīs izmaiņas atkal aktualizētu? Ja mēs vēlamies panākt, ka šī pelēkā zona būtu pēc iespējas mazāka, tad citi risinājumi nemaz arī nebūs. Visi grozījumi pēdējie, kas ir bijuši maksātnespējas likumā, kas skar tieši fizisko personu maksātnespējas, tad ir tikai un vienīgi pirms vēlēšanām. Un pirms vēlēšana laiks, laikam, ir tas labākais laiks, kad šos grozījumus, kad deputātiem ir ļoti liela interese par šīm problēmām, bet tik līdz vēlēšanas pāriet, tā, protams, arī šīs solījumi tiek aizmirsti. Cik liels, jūsprāt, ir banku lobijs valdībā, Saimā? Milzīgs. Milzīgs, jo tik tiešām vienas dienas laikā izsludinātie šie maksātnespējas likuma grozījumi tika atgriezt atpakaļ caurskatīšanai un tika veikti grozījumi. No otras puses gan nav arī noslēpums, ka nevienmēr cilvēki tā apzinīgi aizņem šos kredītus. Aizņems pilnīgi neiedomājamām lietām, lai tērētu vienkārši tāpēc, lai nopirktu kaut ko jaunu un rotaļu lietu nosacīti. Un pēc tam nevarot atdot, vienkārši pasaka, es neatdošu, man vairāk nav, lai dara. Šis populārais sauklis aizņemies atbildīgi, mēs tomēr arī gribētu teikt, ka arī aizdod atbildīgi, jo ir bijušas situācijas, cilvēks, kurš ir paņēmis, piemēram, 21 ātro kredītu, tomēr gribas tomēr prasīt, kā tad tika izvērtēta šī cilvēka maksātspēja. Līdz ar to tā ir vēl viena problēma, šie ātrie kredīti, kas būtu arī šajā jomā būtu jāveic likuma grozījumi. Reāls gadījums 21? 21 ātrais kredīts. Bet tajā pašā laikā skaidrs, ka cilvēki nevienmēr ir apzinīgi. Protams, ir arī daļa cilvēku, kuri neapzinās to, ka šis te parāds ne tikai viņš var aizņemties, bet viņam arī šis te parāds ir jādod. Bet tur jābūt arī no abām pusēm tāda šī te saprašana par to, par šo te kredītu izsniegšanu. Bet tas ir rekords Latvijā, 21 ātrais kredīts? Tas ir man zināmais, vismaz 21 var jau būt, kad... Bet tas arī, ko kolēģi tikko tā kā pieskārās tēmai, nav ar šo nosakot gada termiņu maksāt nespējas procesam privātpersonai, vai tur nav risks, ka tomēr cilvēki aizņemsies viegli prātīgā? Viņi...
tas, ka būs kā daļa, kas aizņemsies vieglprātīgi, tam es piekrītu, bet ja likumdošanā veiktu izmaiņas par tādu stingrāku šo te izvērtēšanu, kad piešķir šo te kredītu, es domāju, ka šeit šādu gadījumu tomēr arī no kredītdevēja puses viņi būtu mazāk un līdz ar to mēs paši varbūt tās neradītu problēmas. Tātad šobrīd nav pietiekami stingri joprojām kritērija, kā izvērtēt kredītņēmēju? Jā, jo likumā ir paredzēts, ka aizņemoties līdz 400 eiro, nu, tie ir formāli tādi kredītdevēji, tādi sevišķi ātrie kredītdevēji var izvērtēt. Nu, aizskaitot vienu centu, viņi pārliecinās, ka jā, viņi var atdot šo te summu, varētu atdot summu, šo te summu, bet es domāju, ka vajadzētu šo te slieksni visticamāk samazināt vismaz līdz gandrīz aiz pusi, lai neradītu šādas te, nu, iespējas tomēr aizņemties arī drusciņu vieglprātīgi. Kungs, jums pašam personīgi pieredze lielām kredītsaistībām? Jā, es esmu Latvijā pirmā persona, kur uzsāku šo maksātnespējas procesu. Un šobrīd, principā, laikam, apmēram 4000 cilvēku mēs esam palīdzējuši uzsākt un arī veiksmīgi iziet šo maksātnes procesu. Jūs esat izgājuši šo procesu? Ja? Es esmu šo procesu vēl joprojām. Vēl. Cik ilgi vēl iesiet? Man vēl ir 2 gadi. Vēl 2 gadi. Vai process reāli tiešām palīdz sakārtot finanšu lietas cilvēkiem? Process palīdz sakārtot, jo tik tiešām pēc šī maksātnespējas procesa cilvēkam tiek dzēsts viss parāds saistības, izņemot uzturlīdzekļu garantijas šī fonda summas, kas ir par uzturlīdzekļiem, un arī atmaksāta kriminālais sods tāds netiek dzēsts. Vai šajā situācijā ir saskatām, jūsuprāt, arī kāda vēl fundamentālāka problēma saistībā ar Latvijas cilvēku kopējo maksātnespēju, ja mēs nu, esam tik liela, piemēram, ātro kredītu valsts? Vai ir, jūsu organizācija ir pētījusi arī situāciju citās valstīs? Varbūt tā ir normāla praksa, bet vai arī varbūt gluži pretēji? Tā vidēja alga it kā uz papīra skaitās ļoti laba, bet cilvēki ir tik nabadzīgi, ka tie ātrie kredīti tiek ņemti tik milzīgos apmēros. Vai arī situācija ir normāla? Kā tas ir? Es domāju, ka Latvijā šī situācija arī ar ātriem kredītiem ir diezgan tāda dramatiska. Un tas arī liecina par to, ka vajadzētu būt šīm izmaiņām, bet arī par šo te vidēju algu. Pastāmies statistikā, tāda 40% cilvēki ir tie, kuri saņem šo minimālo mēnešu algu, un tikai tāda pārējā daļa ir ar lielākiem ienākumiem. Līdz ar to tas arī liecina, ka nu, īsti ar šiem ienākumiem šī te vidēja alga, kas Latvijā noteikti, viņam nu, varbūt tās ir tikai ar tām lielajām algām, kas, nu, kas ir stipri lielākas. Tāpēc es domāju, ka šie ienākumi arī ir, nu, ir ļoti nu, mazi tomēr cilvēkiem, un šī maksātspēja ir arī krietni tāda neliela. Un noteikti vēlamies jautāt jums arī par citu tēmatu, par bēdīgi slaveno vekseļu lietu. Sakiet, kāds jūs status šobrīd? Šobrīd notiek izmeklēšana. Nekādas darbības attiecībā par šo lietu nenotiek. Un, jā, process tika uzsākts un šobrīd ir tā, ka kāds no policijas tāds lielākās aktivitātes bija tieši uz pašvaldību vēlēšanu laiku, bet šobrīd arī viss darbības ir apstāšanās. Gada sākumā ģenerāla prokuratūra atcēla knabu lēmumu neierosināt šo lietu. Tālāk, kas nozīmē, ka nu, lieta patiešām ir jāturpina. Ģenerāla prokuratūras skatījumā pietiekami smags likumpārkāpums iespējas ir noticis. Jā, nu es vairāk to saistītu ar manu politisko darbību, jo, kā apliecināja arī iepriekšējais Lielvārdes domas priekšsādātājs, tad tikai pēc sarunas ar viņu ģenerālu prokuratūru pieņem šo lēmumu, atcel šo knābu lēmumu. Līdz ar to nu, es vairāk tomēr saistītu ar tādu manu politisko darbību un šīs te lietas, jo nu, tik tiešām pirms vēlēšanām tādas aktivitātes, kas bija tieši no policijas puses, līdz ar to es tomēr vairāk. Ar vekseli mēģinājāt savu politisko kapitālu audzēt? Tas notiktu, es domāju, ka jā, protams, nu, būtu lielāks atspaids tieši Lielvārdes no pašvaldībai. Nu, Lielvārdes nodokļu maksātāji vai viņi spētu sekt šīs saistības, ja būtu jāsaka? Cik katram Lielvārdes nodu iedzīvotājiem izmaksāt šādu saistību sekšanu, ja tas būtu jādara? Ja šie līdzekļi tiktu izsērēti, tad viņiem tad būtu tiešām jāsadzbēt. Ja, ja šie līdzekļi netiktu izsērēti, tad nekāda bet cik liela būtu tā summa, katra iedzīvotāja novada?
Jūs neesat rēķinājis? Nē, esmu rēķinājis, jo šie fakti, kas ir, viņi jebkurā gadījumā decembrī būs viena tiesēde, kas ir civilā kārtā. Un līdz ar to es domāju, ka šis no jautājums tad arī jau pirmās atbildes arī sniegs. Arī bet atbildīgam vadītājiem taču būtu bijis jāveic aprēķina un iespējami riski jāizrēķina. Riski tika, no manas puses viņi tika izskatīti, bet es domāju, ka šī informācija arī attiecībā par šo veikseli, šī informācija nav tomēr pilnīga un viņa ir trusiņā arī sagrozīta. Kādā veidā sagrozīta? Jo no šis te viens dokuments, kas ir saistībā ar šo te veikseli, ir tikai viens dokuments no visā konteksta, un ja iepazītos ar visiem šiem dokumentiem, tad tomēr var nonākt pie secinājuma, ka šī nav tikai klasika tāda aizņemšanās, bet šī te naudas līdzekļu ļoti liela daļa vienkārši palikt, un nevis kā aizdevums, bet tik piešķirt vienkārši lielās naudas pašvaldībai. Nu, labi. Kā tas iespējams, ka vienkārši piešķir? Nu, tad ir jāskatās kopsakarā ar visiem šiem dokumentiem, kas ir gan policijas, gan arī prokuratūras rīcībā, jo, zināmā mērā, arī šis knapi pieņemtais lēmums liecināja par to, ka viena iestāde nesaskata un cita iestāde saskata. Līdz ar to tur kāds vaktē. Es domāju, daudziem iedzīvotājiem arī ir tāds jautājums, vienkārši, kur vispār radās ideja par zem tādas summas likt parakstu? Parakstu zem šī viena konkrētā dokumenta mana tā pārliecība, ja kurā gadījumā, kad šie te līdzekļi nebūtu jāatgriež. Un, kā es arī iepriekš minēju, tad šie te kopējā dokumenta, kas ir arī policijas un krāba rīcībā, tad lika arī vērtēt par to, ka šī brīdī šie naudas līdzekļi nebūtu jāatgriež. Līdzekļi nebūtu jāatgriež, vai tur mēs šobrīd nenonākam pie zināmas sasaukšanās ar tematu, ko pirms tam runājām, daudz ātro kredītņēmēju domā, ka līdzekļi nebūs jāatdod. Nu, parakstot šo te vienu līgumu, kas ir kredīta līgums, protams, viņš ir, tur cilvēks saprot, ka šeit ir līdzekļi ir jāatgriež, un šeit līgumā ir atrunāti šie te punkti par šo summas aizņēmumu, gan izsniegšanu, gan arī atgriešanu. Šī brīdī pēc šiem te dokumentiem tur tāda šie te līdzekļi tika paredzēti, kad viņi būtu ieguldāmi tieši novada attīstībā, un tiešām lielākā daļa nebūtu nemaz jāatgriež.